Šajā video pastāstīšu un parādīšu to, kā mēs varam izveidot jeb piešķirt čeka atgriešanas funkcijai PIN kodu. To mēs varam izdarīt tikai mūsu jaunākajā programmatūras versijā 3.2. Šis logs gan ir redzams visiem lietotājiem jauns, ko jūs redzat šajā sinhronizācijas versijā, kā čeka atgriešanas PIN kodu logs, bet to aizpildīt ir nepieciešams, jeb vēlams tikai tiem, kam šāda funkcija ir vajadzīga un kam jau ir šī jaunā programmatūras versija uzlikta. Tad, kad sinhronizācijas versija ir tikusi aktualizēta jau ar šiem veiktajiem PIN koda ieviešanas datiem, tad mēs dodamies tālāk uz mūsu iekārtu, kur pie slēgtas dienas veicam iekārtas sinhronizēšanu ar šo jauno sinhronizācijas versiju, kuru mēs nullikā izveidojām. Tiek drukāts planetčeks, planeta atskaite. Vienmēr kā pie sinhronizācijas. Un tad, kad tas ir izdarīts, sāksim dienu, norādīsim kasieri un ieliksim maiņas naudu. Un skatīsimies, kā šī jaunā funkcija izskatās un ir pielietojama kases aparātā. Šis pasargā no riskiem, kad darbinieks sava labuma gūšanas nolūkos šos čekus atgriež un kaut kādā veidā piesavinās uzņēmuma līdzekļus, papildus drošībai. No sākuma parādīšu, izveidošu jaunu čeku pavisam, lai uzskatām, ka mēs atgriežam tieši to čeku. Un tiek drukāts pirkuma čeks. Iesim uz atgriešanas darījumu logu, meklēju savu čeku. Un tad, kad vēlamais čeks ir atrasts, mēs spiežam šo atgriešanas lodziņu, atgriezt un redzam, kad lai to man rāda, kad lai to funkciju mēs veiktu, mums ir jāieveda PIN kods, ko mēs pirmīt izveidojām. Un redzam, ka tikai pie PIN koda ievadīšanas mēs spējam veikt čeka atgriešanu. Tātad tikai nozīmēta persona uzņēmumā to spēj izdarīt.